Audziet laukos jau ziemā bija redzams lielas sasalušas peļķes un tehnikas radītās rises. Arī tagad, pavasarī, laukos vēl aizvien ir liels mitrums, auga veģetācija kavējas un daļa izskaloto kultūru būs jāpārsēj. Auga arī zemnieku bāžas par ziemā ražas kvalitāti un cenu. Lauksaimnieki Baltinavas un Viļakas novadā gan ir pārliecināti, ka tā būs tikai nedaudz zemāk nekā citus gadus, jo vismaz kailsals lauks šoziem nav skāris. Ar zemniekiem tikās Latgales kolēģi. Laikapstākļi zemnieku ikdienu ietekmē vistiešākajā veidā. Uzsver Velta Mitke, kuru kopā ar ģimeni no 2005. Gada saimnieko Baltinavas novadā. Saimniecība apsējamo lauku platības veido ap 1000 hektāru zemes, no tiem 400 aizņem ziemas kvieši un rapsis. Gaidāmās ziemāju ražas kvalitāti zemniece prognozē nedaudz zemāku kā iepriekšējos gadus, taču netik sliktu kā kailsala izpostītajā 2013. Gadā. Šajā reizē bažas rada tas, ka kopš pērnās vasaras aizvien laukus klāja pārāk liels daudzums ūdens. Mēs, dimžēl, nevaram neko ietekmēt. Te dobā dara, ko jai grib. Vienkārši, nu, jo pat tur, ko saka, vāsas prots, jo nu uzadrūšanojos ar visādiem variantiem, jo būt gatavam uz visādām izpējām, ko tu saglob situāciju. Raizes par mitruma radītajām sekām māc arī kaimiņus Viļakas novadā. Laimonis Kokorevičs šeit apsaimnieko 100 hektārus zemes un ziemai galvenokārt kvieši veido trešdaļu no tiem. Arī viņš ir pārliecināts, ražas kvalitāti šogad vairāk ietekmēs mitrums, nevis nepastāvīgā ziema. Prosolušs porok daudzi. Tožā nav izcilotas. Zeme nav izcilotas, ne saknes, nekas goruza nav izaveidojusies. Tis pagaidām nav ietekmējis. Nu, redzīsim, kas būs toļok. Vegetācija vēl nav atsūkusies. Vegetācija sūksies. No nātru kopies nedēļom divom. Mitruma dēļ graudaugi pūst, arī ar tehniku saistītos darbus jāatliek uz vēlāku laiku aprīļa vidu un nogali. Iztīrumā mēs nevaram tikt, neko mēs nevaram, ne minerālmēs uz sietu, mēs nevaram idut papildmāslējumu, lai sok ātru katīstītīs, sok ātru kaukt, vairāk spāka uzņem. Viņas variants tad vai nu pavasarī pūrsiet, vai tieši tos vītas aizsiet, kuras ir izslēgušas. Nu, protams, ka lieki izdevumi un raža jau arī nebūs vairāk te. Ja ziemā lielākais draudz ziemājiem ir kailsals, tad iestājoties pavasarim tās ir salnas. Ziemeļlatgales lauksaimnieki gan cer, ka tās vēl lielāku postu ziemāju ražas kvalitātei neradīs. Tieši laikapstākļi visspēcīgāk ietekmē graudu kvalitāti, jo tā ir zemāka, jo mazāka ir arī cena par nodoto ražu. Jau pērn mitruma dēļ vidējā cena bija vien aptuveni 130 eiro par tonnu. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.